Dienpirms atbildīgās spēles Latvijas komandā valdīja lielisks noskaņojums. Visi treniņi pavadīja savstarpēji joki un smiekli. Arī galvenais treneris Raimonds Vilda aktīvi iesaistījās treniņā, padarot to vēl interesantāku. Spriedzi pirmsspēles dienā izlasē nejūt. Spēlētāji ir pilnībā gatavi parādīt labāko spēles, kādu spējīgi. Igauņas stiprās puses arī ir skaidrs. Viņi ir apbružājušies labos mačos, labā līmenī. Iepriekšējos gadus tur spēlējuši Eirolīgu, tāpat katru gadu viņi spēlēja, šogad vinēja, arī rādītājs, kā saka. Un kas arī nopietni, ka viņiem visiem ir līguma ārzemēs, jā, un visi spēlē labā līmenī, un viņi nu, zina to volejbolu. Jā. Tā kā viegli nebūs. Jā. Latvijas komandas stipri atjauninātais sastāvs spējas izveidot lielas kantrusvēru izlasē, kas ir viena no panākuma atslēgām. Tas, protams, nav Latvijas valstsvienības vienīgais trumpis. Tagad ir jauni spēlētāji, kuri grib sevi pierādīt. Nav nekāda džedavšina, ja, kā saka, visi vienam palīdz un atbalsts. Tas ir pats galvenais. Un tas gars ir tiešām ļoti labs komandā. To lietas, ko mēs spiedīsim, tā ir agresīva sērve. Ja, nu, daudzēdīgs uzbrukums. Ja. Nu, jauno tur sēru uzņemšanu pats par sevi. Nu, protams, tā ir emocionāli. Kā saka, mēs esam jaunāki, mēs gribam sevi pierādīt, parādīt. Ja. Nu, ar to mēs, domāju, kompensēsim kaut kādu pieredzes trūkumu. Rīt no rīta volejbolists ar nesen piesaistīto Igaunijas statistiķi pētīs video un gatavosies vakara spēlei. Latvijas un Igaunijas duels rīt jau no 16:40 LTV 7 tiešraidē.